jums ir gadījums? Jums ir pilnvērīgs? Nu, viņš ir... Jā! Es kopš 5 gadu vecuma man vajadzēja cīnīties par lietu spodu. Mana samitārā. 3 gadus neesmu mazgājies. Lielā jāblāze! Pilnu reizi. Un tev mazliet. Nopietni, tu gribēji pastāstīt savam psihiatram? Un tie pats, kā es tādā izstādes atklāšanā. Mēs varbūt skatīt. Sniegbaltītes skola. Nu tad rūkt! Vai! Rūkt! Vai! Rūkt! Erotiski palīgierīt, glabāt siltā sausā vietā, nelietot mīnus grādus, ieteicams vientulības sajūtas mazināšanai, blakuma gadījumā, roksnes ausīs aizdus saurēju kolekcionālis. Nepietiekamību gadījumā griezties pie ārsta. Man, mēs jau tā esam pusi nenormāli un nebendē sev vēl tādā veidā nosi. Man tāds kāds no apsarga. Nu, uzmācos es viņam laikam. Mēs kā Līgavas tuvākie paziņas paņemti no ielas sveicam jauno pāri. Uz kraveniet iesprūda ledos. Vai kāds uzprādāt mūs? Sakūstie somālieši! Mūsu kuģa mehānikim ir zelta rokas. Ātri no viņa uztaisīt pupīgu bābieti. Atceries, ko cūvēks, jā? Nu, aiziet, aiziet! Es esmu tik satraukta.